Vai zini, ka pasaulē turpmāk valdīs radošā ekonomika? Par to tagad pārliecināti ir vairāki desmiti jaunieši, kuri piedalījās Latgales plānošanas reģiona Latvijas-Lietuvas pārrobežu sadarbības programmas atbalstītā projekta Radošo industriju attīstība Latvijas-Lietuvas pierobežas reģionos aktivitātēs, apmācībās, seminārā un noslēgumā arī izstādes atklāšanā. Ir labs līmenis, teiksim, tieši mākslinieciskais, bet kā mēs to varētu pārvērst par gatavu produktu un reģionu spelnīt ar to naudiņu? Es domāju, ka tā ir šobrīd tā svarīgākā lieta, pie kā būtu jāstrādā un par ko būtu jādomā, kā tikt uz kaut kādiem ārzemju, varbūt tirgiem, pārdot savas radošās idejas un komercializēt viņas. Vispirms Latgales profesionālo skolu audzēkņiem un studentiem bija iespēja piedalīties bezmaksas apmācībās par radošo resursu apzināšanu un pielietošanu. Pēc apmācībām 100 jaunieši no visas Latgales nevien izlolojuši radošas un orģinālas biznesa idejas, bet arī iemācījušies tās pasniegt atbilstoši 21. Gadsimta tirgus prasībām. Par to, ka Latgalē ir liels radošais potenciāls, pārliecināt arī apmācību vadītāji. Cilvēkiem ir ticība saviem spēkiem, tas ir tas, ko mēs ikdienā sakam. Bet tas, kas ir būtiskākais, ka tas, ko mēs dodam, ka viņi spēj arī reāli uz vietas radīt un iesaiņot. Tas nozīmē, ka jā, cilvēki paši lielā mērā ir sajūsmā par to, ka viņi var radīt, ka tas ir tik vienkārši, jā, bet, protams, tālākais ir vismagākais darbs viennozīmīgi. Jā, bet tajā pašā laikā jā, viņiem ir tā pārliecība, ka viņi var, un tas viennozīmīgi atspoguļojas arī novērtējuma anketās. Projekta ietveros topošajiem māksliniekiem bija iespēja piedalīties arī seminārā Dizains kā pievienotā vērtība. Tajā dizaina informācijas centra vadītāja Inese Pētersone iepazīstināja ar mākslas un dizaina aktualitātēm Latvijā un pasaulē. Ir jāveido izpratni par lietām, un lai to izdarītu, ir gluži vienkārši daudz, kas jāzina. Un cilvēkiem, kuri strādā dizainā, viņiem tomēr būtu jāstrādā un jāveido sava darbība saskaņā tomēr arī ar Eiropas dizaina attīstības virzieniem, ar to, kādā kontekstā dizains attīstās Eiropā pasaules mērogā un katras valsts dizains Eiropas mērogā. Jaunieši atzīst, ka pēc semināra viņi ikdienas pelēcībā redzēs vairāk radošu ideju. Viņi stāstīja par daudzām interesantām lietām, kas nodarēs tieši man skolā. Pieminēja ļoti daudz interesantus saitus, kas ir saistīti ar dizainu un reklāmu, kas noteikti noderēs vēl. Vairāk nekā 80 jauno mākslinieku darbus ik viens interesants bez maksas var apskatīt Daugavpils Olimpiskajā centrā līdz 23. Decembrim un pārliecināties, ka radošas idejas nav tālu jāmeklē. Tas ir tepat aiz loga. Vajag tikai saskatīt.